Šodien valdības sēdē, kā jau minējām, ministrijas sola iepazīstināt ar aprēķiniem par Krievijas noteiktā Latvijas pārtikas produktu ieviešanas aizlieguma ietekmi uz mūsu ekonomiku. Latvija var cerēt uz Eiropas Savienības kompensācijām Krievijas sankciju vissmagāk skartajām nozarēm. Tomēr vajadzīgi atbalsta mehānismi arī pašu mājās. Vairākas iniciatīvas, kā atbalstīt vietējos no valdības puses jau izskanējušas. Par šiem jautājumiem sarunāsimies ar finanšu ministru Andri Vilku. Labrīt. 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 Kāds tad būs Krievijas embargo ietekme uz Latvijas ekonomiku? Vai finanšu ministrijai ir konkrēti aprēķini? Vēl neviens nevar izrēķināt to, jo mēs arī nezinām, vai būs nākamie etapi attiecībā uz sankcijām. Viss valsts rēķina. Pat labam apmēram tas ir tā, viņš skar mazākā procentu no eksporta un arī mazākā procentu no nodokļu ieņēmumiem un arī krietni mazākā procentu no ekonomikas kopumā. Tā ietekme ir salīdzinoši maza, bet jāstāsta blakus efekti. Tā ir loģistika, pārvadātāji, dažādi pakalpojumi sniedzēja ražotājiem. Tie ir zemnieki un tur tas skaitlis var pieaugt. Tā kā skatīsim, kā tas varētu izstīties, bet tas nav arī nekas jauns, jo Latvija jau saskārās ar daudz smagāku triecienu 98.–99. Gadā. Es pats atceros, es biju strādāju Komercbankai, es atceros, kāda bija situācija tad zemniekiem, ražotājiem, tirgotājiem. Un tad bija vispār totāli neziņa par Krieviju. Tā kā tā nav tāda nezināma situācija, vismaz baltieši ar to ir saskārušies iepriekš. Un es skaidrs, ka jārīkojās, ir šai gadījumā ir cita lieta, jo, teiksim, 98.–99. Gadā mēs bijām vien paši palikuši. Tagad tomēr tas Eiropas Savienības jautājums ir. Mēs esam pie frontes līnijas, Latvija un Baltija. Skaidrs, ka mums tā palīdzība jābūt krietni koncentrētākai. Bet Eiropas Savienībā nepieciešam konkrēti aprēķini, lai varētu sniegt kādu palīdzību, vai tiešām nav nekādu datu par to, cik tad īsti Latvijas ekonomika ir apdraudēta šajā situācijā, konkrētajā situācijā? Tas prasa laiku, to skaidru sarēķināt, uzreiz to nevar, bet es jau reiz minēju, ja, kad apmēram ir redzams, ja, ka Latvijas tieši tā, eksporta daļa stāja no 4 līdz 8% svārstās tā daļa. Bet kopējā, teiksim, ar tiem papildus efektiem, ko minējām? Papildus efekts ir jārēķina, to uzreiz tā nevar pateikt. Bet katrā ziņā tiek runa pat labam par ekonomikas, ietekmes ekonomikas ir apmēram zem 1% kopumā šai gadījumā. Cik tas var pieaugt, to uzreiz nevar tā īsti pateikt. Ekonomikas ministrs rosinājis, ka smagāk cietušajiem uzņēmumiem varētu piemērot nodokļu brīvdienas. Vai jūs kā finanšu ministrs arī šo ieceru varat atbalstīt? Neapšaubām, tas bija arī 98.–99. Gads, ir sevišķi 2008.–2009.–2010. Gads. Mēs to visam gājuši, esam cauri. Viennozīmīgi uzņēmiem jānāk pie vidi. Es arī izgāju cauri šim sarakstam tiem uzņēmiem, kas tirgojās ar Krieviju. Redzēju šo te uzņēmumu datus, uzņēmumiem jārunā un ir skaidrs, ir iespējams atlikt gan avans maksājumus, ja, teiksim, šeit nebūs peļņa, piemēram. Ja arī attiecībā uz pāriem nodokļiem, to var pagarināt, pārlikt un arī deputātiem, saimes deputātiem būs jāmaina viens likums. Attiecībā par pielikt tam punktam, kur nepārvaram, var jāpieliek arī atsevišķu valsts sankcijas pret valstu, pret Latvijas ekonomiku var radīt tādas un tādas sekas. Tā kā šeit būs pretīm nākšana, to nav šaubu. Mēs to visu zinām, tas ir strādājis, tas ir devis rezultātu. Tad atbalstāt nodokļu brīvdienas. Jā, tur, protams, mēs redzam, tas nav nodokļu brīvdienas, vienkārši atliktie maksājumi, dažādi nodokļi atliktie maksājumi. Arī pat labam mēs paskatījāmies, starp pārtikas ražotājiem diezgan maz atlikto maksājumu ir. Korekti pilda šie uzņēmumi saistības valsti, bet tagad tā situācija pamainās skaidrs, tie termiņi var pagarināties, var atlikt gadu un pat vairāk. Tas ir īstermiņa palīdzība? Es pat domāju, ka šeit, Krievija, kā teikt, tas ir ļoti, Krievija gadsimt iet, Krievija tikums nemaina. Tāpēc es ļoti gandrīcies, ka mēs esam Eirozonā, esam NATO, Eiropas Savienībā. Tas ir ļoti svarīgi, teikt parādās, ko ir Latvija sasniegusi. Mēs nevaram pateikt, kāda būs nākamie soļi. Es domāju, ka šis ir tāds zināms sākums. Putins nevar apstāties. Kā viņš šeit pēkšņi beigs karot? Nav tik vienkārši izeja. Tāpēc tā ir, manuprāt, tuvāko gadu realitāte, kurā Latvijai un pārējām pierobežas valstīm būs ļoti jāpārdomā tālāk attīstību un arī tie solidaritātes mehānismi no Eiropas Savienības puses ļoti svarīgi. Tāpēc arī valstsiem dienas būs ļoti elastīgs sadarbībā ar uzņēmējiem, kuriem ir būtiski ietekmi no šiem negatīviem nosacījumiem. Ko liecina aprēķini, cik šādas nodokļu brīvdienas vai atliktie maksājumi, kā jūs sakat, izmaksās valstī? Tās summas nav tik būtiskas. Mēs pat labam redzam, ka mēs varētu šo brīdi neieņemt varbūt 2-3 miljonus nodokļos, jā. Tikai? Bet tas ir tīri pārtika. Ja, un te jāskatās ir tāpat loģistika un blakus esošie pakalpojumi. Jo, teiksim, Krievija, Latvijas ir trešais apmēram lielākais eksporta partneris, bet ja mēs skaitām pakalpojumus, tur ir krietni lielāka daļa.
Tātad, ja mēs skaitām preces un pakalpojumus kopā, Krievija mums ir pats lielākais tirdzniecības partneris. Mēs neredzam tās blakus efekta, teiksim, sekas vēl šajā brīdī, kā var viss pagriezties. Un līdz ar to ir skaidrs, ka mums ir iepriekšējā pieredze, un mēs zinām, kā to kā rīkoties. Un tā jau redzēsim, es ļoti ceru, ka tās summas būs mazākas, bet katrā ziņā šajā brīdī mēs varam tikai teikt pie par šiem pāris miljoniem, bet, kā jūs minēju, nu, Krievija diez vai gribēs savas ambīcijas nobremzēt un gribēs arī pārējās nozeres gan jau, kad ieiet, diemžēl. Kurā brīdī šie atliktie maksājumi stāsies spēkā? Kurā brīdī nu, tas tagad jau jāiet valstiem dienestam aicinot tagad uzņēmējs griezties pie viņiem. Tagad jau to Protams, tagad ir jārunā. Ar valstiem dienestu ir jārunā. Tur nav nekāda vilcināšanās. Mēs esam to darījuši. Ieņem dienestu sagaidu, ka uzņēmēji iespēja. Jā, uzņēmējiem jāiet pie valstiem dienestu ir jārunā. Es pats redzēju uzņēmumu sarakstus. Es arī pārzinu vairāk un mazāk, ko viņi ražo. Un tur nav ko vilcināties jārunā. Un tāpēc ir arī dažāda, teiksim, attiecības. Ja, piemēram, uzņēmēji līdz šim bijuši korekti, tā ir varbūt viena veida pretim nākšana, ja uzņēmēji iepriekš ir bijuši, teiksim, nu, zināmām astītēm strādājuši, tad tur būtu savādāk attieksme. Bet ir pilnīgi skaidrs, kad atbalsts būs, un mēs esam izprotoši. Tur no šaubu Lietuva un Igaunija līdzīgi ceļojas, tas ir viennozīmīgi jādara. Lauksaimnieku organizācijas sadarbības padome paziņojusi, ka šis būtu pēdējais brīdis runāt par PVN samazināšanu pārtikai. Vai tas ir iespējams scenārijs? Polijas, Lietuvas, Igaunijas un Vācijas pārtikas ražotāji ļoti vēlās, lai Latvija pēc iespējas ātrāk samazinātu PVN pārtikai. Viņi vēlās tikpat dedzīgi, cik mūsējie. Ko vēlas Latvija pati? Latvija arī to vēlās. Es vienkārši ar to gribu pateikt, ka citu valstu ražotājiem un zemniekiem tā būtu izcila laba ziņa, jo viņi varēs daudz vairāk šeit pārdot. Mēs nevaram garantēt, ka mūsu cilvēki pirks mūsu preci tieši pazeminās. Un tāpēc tas ir jautājums, pirmkārt, mums ir milzīgs sitiens budžetu, jo tagad mēs redzam, ka nodokļu ieņēmumi kritīsies. Ja visai pārtika uzliek tie 200 miljoni ieņemti nodokļi, ja tā ir atsevišķi pārtikas produkti, pat ko parasti ļoti grūti ir formulēt, kāda tieši tie varētu būt, tie ir vairāk 10 miljoni. Es vēlreiz saku, tieši poļi un lietvieši ļoti vēlās, lai būtu šeit pazemināts PVN, viņi varēs krietni vairāk pārdot savu pārtiku, kuriem nav kur likt. Dažas, tas ir tāds jautājums, liekas, ka mēs iegūstam, bet iegūst arī citi. Tirgotāju organizācijas atsevišķi jau apšaubījuši šos aprēķinus par 200 miljonu zaudējumiem samazinot PVN, tad jūsuprāt, tie ir pilnīgi korekti aprēķini? Nu, kāpēc, lai mēs to skaidrus esam vairākus gadus samiem līdzīgus uzturējuši? Tie ir mūsu aprēķini. Mēs jau nevaram uzreiz, teiksim, var palielināties kādu brīdi patēriņš, ja, bet viņš jau nevar uzreiz dubultoties vai triskāršoties pārtikas patēriņš kā tāds. Tas ir pilnīgi skaidrs. Tomēr vairumā citu Eiropas valstu PVN pārtika ir samazināts. Tas ir izdarīts, tāpēc, kad bijuši jau, tas ir krietni sen izdarīts. Tie vairāki desmit gadi atpakaļ, kad bija ļoti liels, teiksim, gan sabiedrības spiediens, gan arī saprotiet, kā rietumu demokrātijas veidotas, kā politiskās sistēmas veidotas, tie jautājumi jau sen atrisināti. Baltijas valstis to nerisināja un arī daudz austrumu Eiropas valstis, kas ir to izdarījuši, ir atgriežies atpakaļ pie vienotas PVN likmes. Lietuva to izdarīja, atgriezās atpakaļ. Tā kā tas nav domāts tieši atbalsts. Ja tas būtu tikai saviem atbalsts, viņš varbūt strādātu. To izmantos arī lieliski citas valstis. Kāpēc lauksaimnieki šobrīd uzstāja šo? Nu, tāpēc, ka ir skaidrs, ka grib pārdot pēc iespējas vairāk savu preci, un tas arī loģiski, saprotams, un ceļš, kad nāk krīze. Bet ir jāsaprot tas, kādā veidā mēs aizpildam šo neieņemto naudu mūsu budžetā, un mums nav nekādas garantijas, ka Latvijas preču īpatsvars pie pazemināta PVN palielināsies. Nav nekādas. Ja tagad ir Polijas un Lietuvas preces bijuši lētākas pie pazemināta PVN, tieši tas pats būs. Tā masa, kas no pārrobežai var iegāzties Latvijai, krietni lielāka. Tā kā tā vienmēr ir loģiska vēlme ražotājiem redzēt vai kaut kādam pakalpojumu sniedzēm tieši savā jomā mazāk PVN vai viesnīcās vai citur grāmatas, tiksim. Tas ir pilnīgi loģiski, ja, bet Baltijas valstīm vajadzēja varbūt pašā sākumā izšķirties par divām lietām. Tas ir pazeminātās PVN pārtikai un progresīvais ienākuma nodoklis. To dažādu iemeslu dēļ neviena no Baltijas valstīm neizdarīja. Un pat labam arī izskatās, ka tas nav varbūt tas tāds risinājums, kas ir uzreiz dod tādu pozitīvu efektu. Mums tā neieņem tā nauda. Ja mēs tagad gribam mazināt iedzīvotāju ienākumu nodokli, mēs redzam, ka mēs esam pie frontes līnijas, mēs vēl gribam PVN mazināt, tad kā valsts funkcionēs, par kādu naudu, teiksim, mēs kompensēsim tās lietas, kur mums ir liels problēmas, tāpat medicīna vai ne, un pārējās lietas. Jo tur nevar, tas nevar pēkšņi pārtikas produktus vairākas reizes vairāk lietot valstī. Tas nedos to efektu.
Tad mēs saprotam, ka jūs šobrīd esat pret to, vai vispār finanšu ministrijas un valdības līmenī, kā ieceras, tas joprojām tiek apspriests, vai tas jau ir noraidīts? Nē, tas ir noraidīts. Protams, tas virmo katru gadu, un tad ir vēlēšanu gads, un šis Krievijas konflikts, tas ir papildus vēl spiediens. Lietuva arī, nu, pats sākusies diskusija. Bet es varēju saka, tā ir ļoti ietilpīga budžeta ienākuma daļa. Tā ir ļoti ietilpīga daļa, un tas var dot lielu vilšanos, pat ieviešot, ka redzot, ka Polijas un Lietuvas produkti pieaugs īpatsvarā, nevis Latvijas. Tā kā es domāju, ka mums ir maksimāli jādara, lai mēs solidarizētos. Es arī to pats daru. Mums jāpatērē pēc iespējas vairāk pa Latvijas pārtikas produktu. To es daudzas gadus iepriekš teicu, un es arī to daru ikdienā, to redzu. Un es tagad atbildīgāk par to attiecos. Mums jāpalīdz. Es nāku no Vidzemes, es maksimāli cenšos patērēt Vidzemes ražotāju. Ekonomikas ministrs norāda, ka sliktākajā gadījumā sankciju ietekme varētu skart pat 10% no iekšzemes koprodukta. Vai, ja tas tiešām piepildās, Latvija vispār spēs palīdzēt saviem uzņēmējiem, vai tas nav ārkārtīgi dramatisks IKP kritums? Pat es nevaru pateikt, kā jūs saku, Krievija ir, nu, Putinam nav kur apstāties. Ja viņš sācis karot, tad viņam vajag no kara iznāka uzvarētājiem. Un tā ir, protams, tāda, es domāju, ka ļoti sarežģīta lieta. Nu, Latvijai būtu smagākais trieciens, ja būtu pilnīgs embargo vai pilnīgi tāda situācija, kāda bija 98-99. Gadā. Principā, Krievija gandrīz neko nevar darīt. Krievijai bija maksāt nespēja bankrots, un tad, principā, gandrīz ir kas pārtrūkst abos virzienos. Šai gadījumā es domāju, ka tas jautājums ir pilnīgi Eiropas Savienības līmeņa jautājums. Viennozīmīgi Baltijas valstis, Somija, Polija, tās valsts, kurām maksimāli jāpalīdz. Šis nav vairs jautājums tāds, ka tur viena valsts var palīdzēt. Mums savu resursu nepietika, lai nobremzētu, bet te nevajag runāt par... Es neticu, ka tas ir iespējams. Krievija ir valsts, kur ekonomika ir vāja, pavainās. Krievijai drīz būs talona sistēma izskatās. Pastaties, kas notiek Krievijas veikalos. Nu, nevar iet pret pasauli valsts, kuras ekonomika ir vāja, kur pat nevar sev pabarot. Un tas ir pilnīgs absurds. Krievija visus gadus cīnījās pret inflāciju. Tagad pastīsimies, kādas būs cenas. Es domāju, no Krievijas drīzumā varbūt būs džentlmeņu komplekta pircēja Baltijas valstīs, kur brauks pēc pārtikas. Šobrīd Valdis Dombrovskis, bijušais premjerministrs, izteicies, ka Latvijas IKP prognoze ar visām Krievijas sankcijām pārsniegs 3%. Kādas ir jaunākās finanšu ministrijas prognozes? Otrais ceturksnis, kas mums bija, provizoriskie dati bija negaidīt vāji, bet šeit nav īsti saprotams, kas noteikti mūsu pakalpojumu nozarēs. Te noteikti neatspoguļos tas tieši konflikta sekas no Krievijas puses, kas ir Ukrainas. Latvijā šogad ekonomika būs vājāk nekā bija prognozēt 4%, bet mums arī pat labi nav konkrēts aprēķins. Acīm redzot, tā izaugsme varētu būt kaut kur tā 3% līmenī, varbūt mazliet vairāk, mazliet mazāk. Pat zem 3% varētu. Varbūt mazliet mazāk, to vēl nevaram pateikt, bet nevajag dramatizēt, te nebūs nekāda recesija. Izaugsme būs lēnāka visās valstīs, kas ir Austrum Eiropā. Attiecībā par nākamo gadu un par budžetu, acīm redzot, te ir ļoti nopietni jāskatās un te maksimāli jāsamazina šie populistiskie pieprasījumi, kas pat labam budžetā veidojas un krājās. Ir skaidrs, ka arī nākamgadā izaugsme būs mazāka. Es šo skaitli nevaru nosaukt uz šo brīdi, bet ir viennozīmīgi mazāk, tāpēc, ka Krievija nemainīsies kaut kādā veidā, pēkšņi atklātāk kļūs. Bet attiecībā par šo izaugsmi, es domāju, ka tagad daudzām valstīm šis process ir priekšā pārvērtēt. Sākot no arī tās valsts tālākas no Latvijas. Nu, pieņemsim dažus mēnešus iepriekš, kad es cēlu salīdzinoši, nu, teiksim, norādīju vai cēlu zinām mērā tādu trāci attiecībā uz tiem notikumiem, kas notiek Ukrainā un Briselē un citās vietās. Un tad es skatījos, kad Eiropas Savienības kolēģi tā dīvaini skatījās uz baltiešiem, ko mēs trakojam. Portugāli, Īrija, Spānija, Grieķi vispārie. Tagad jūs redzat, kas tajās valstīs notiek. Arī viņi ieklausījušies. Viņi saprot, ka arī viņiem jāsamazina būs prognozes dēļ Krievijas un Ukrainas. Tas ir tāds jautājums, kur manuprāt, prognozes ies uz leju. Cik tālu man grūti pateikt, bet katrā ziņā nevajag baidīt, ka tā ir recesija vai tas kaut kas nezināms. Latvija gājusi līdzīgiem etapiem vairākas reizes cauri. Un mums ir vienkārši uzkrāt lielu pieredzi un viennozīmīgi uzņēmējiem valdībai sadarbojoties atradīsim. Otrais ceturksnis Latvijai ir kāds bijis? Otrais ceturksnis bija 2,5% gada pieaugums, pirmajā 2,8%. Šim skaitlim bija jābūt krietni virs 3. Tad tempi ir samazinājušies. Tempi ir samazinājušies, bet mums nav pilna aina pa pakalpojumiem. Mēs ko redzam no otras puses, mēs redzam, ka nodarbinātība aug.
bezdarbs krītās. Tātad, ja mēs pastāmies arī patēriņš, pietiekam labs valsts, šajā gadījumā turās diezgan būtiski privāta patēriņa. Bet šobrīd bezdarbam ir iespēja pieaugt? To vēl nevar pateikt. Skatīsimies, kā tie uzņēmumi. Katrā ziņā, ja mēs pastāmies, tie uzņēmumi, kas ir Krievijā tirgojas ar pārtiku, tie nedaudz virs 6000 darbinieki. Ja mēs pastāmies piena ražotājs, tur nāk vēl vairāki tūkstoši klāt. Bet katrā ziņā primāri šeit mums jāskatās ir, lai mēs saglabātu tās lauksnes nozares ceļu pienkopību. Un ņemot vērā tās visas iespējas, ko mūsu Eiropas Savienība nodrošinās. Te ir pilnīgi solidaritātes mehānismi jāstrādā. Kā teicāt, jāskatās Eiropas Savienības līmenī. Pilnīgi. Tas vairs nav tā, kā likās pirms pāris mēnešiem, ka varbūt mūs pastās viens pašs. Nē, te arī Grieķija, tagad ir satraukusies arī Holanda, visas pārējās valsts. Vilkungs, liels paldies par sarunu. Lūdzu. Paldies.